Par to, kurš uzvar šajā informatīvajā karā un vai notiekošais ir neatgriezenisks pavērsiens gan Krievijas politikā, gan Ukrainas frontē, plašāk vaicāsim NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra direktorim Jānim Sārtam un viņu izvaicās kolēģina Strazdiņa. Jā, paldies, Laura. Labvakar, skatītāji. Labvakar pie mums studijā Jānis Sārts. Paldies, ka atradāt laiku atnākt pie mums šovakar. Nu, jāteica, ka vakar bija tāda tiešām spraiga Jāņu nakts. Man šķiet, ka visi Jāņu bērni sēdēja mobilajos telefonos un skatījās jaunāko informāciju. Manuprāt, tautas ticējumos kā reizi teikts, ka Jāņu naktī ragans un mošķi pamožās un lidinās pa gaisu. Un es vakar sežot pie ugunskura savā ziņā tā sajūtos. Jā, vai ka mēs glužvai piebūrām šo situāciju. Bet es jums vēlējos vaicāt, runājot par šo informatīvo karu, kā dzirdējām iepriekšējā sižetā, ko mēs varam teikt, kurš šajā informatīvajā karā pat laban uzvar, domājot Prigožinu un Putinu, jo Putinam objektīvi ir lielākas iespējas. Nu, šobrīd pirmkārt jāsaprot, kas ir tā auditorija, pa kuru šis karš tiek mērķēts, un noteikti ir vairākas auditorijas. Es gribētu teikt, šobrīd pati primārā auditorija, pati Krievijas armija, kurā pusē viņi būs gatavi nostāties, tas ir, manuprāt, šobrīd tas izšķirošais jautājums. Un šeit bieži vien ne tas, kas tiek publiski izlikts apskatē, bet pilnīgi citi, teiksim, informatīvās operācijas metodas tiek izmantotas. Ja mēs skatāmies kopsumā, protams, Prigožins ir uzvarētājs šobrīd, kāpēc? Tāpēc, ka nu, salīdzinoši neliels spēlētājs ir ne tikai nu, spējis, jeb izdomājis veikt valsts apvērsumu, bet nu, jau tūlīt būs vesela diennakts, un viņš joprojām veiksmīgi virzās uz priekšu, un nekas ar viņu nav noticis. Līdz ar to noteikti Putina, teiksim tā, varas vertikāli, lai kā šis beigtos, ir ļoti nopietni iedragāta. Bet tiešām ir tas, mēs arī pirms ienākšanas studijā runājām, kā tas reāli ir iespējams, ka viņš virzās ar saviem spēkiem jau tik ilgi un nav apturēts, vai tiešām nu, Prigožins var aiziet līdz Maskavai, tas ir reāli? Nu, tātad pirmais, lielākā daļa Krievijas kaujas spējīgās vienības atrodas šobrīd frontē ar Ukrainu. Sauzemes spēki tīpaši viens. Rosgvardija, kā mēs redzam, nav pretinieks Prigožinam. Trešais, nu, es pieļauju, ka ir jau laicīgi veikt sarunas ar veselu virkni militāro vienību, kas, ja nav nostājušās Prigožina pusē, vismaz ir izlēmuši aktīvi neiesaistīties pagaidām. Un visbeidzot, kas mums visiem jāsaprot, šie notikumi nesākās vakar. Acīm redzami, tā ir pietiekami sarežģīta operācija, loģistiski sarežģīta operācija. Viņi ir tikusi plānoti jau sen. Un, manuprāt, šobrīd pats interesantākais ir, kas mūs sagaida, kā skatītājs Maskavā, kas notiks. Jo, nu, teikšu, kā ir, es īsti neticu, ka Prigožins to visu būtu darījis un šādu, nu, teiksim, ārkārtīgi ātru mēģinājumu tikt līdz Maskavai veiktu, ja viņam nebūtu cerības uz kaut kādu atbalstu pašā Maskavas iekšienē. Bet, nu, es domāju, tuvākā laikā jau mēs redzēsim. Katrā ziņā ir pilnīgi noteikti redzama nervozitāte no Kremļam pietuvināto cilvēku puses šobrīd. Pie šī jautājuma mēs arī atgriezīsimies. Mums ir ienākusi informācija, ka it kā Baltkrievijas prezidents Aleksandrs Lukašenko ir runājis ar Prigožinu, un viņš esot apsolījis apturēt kolonu. Tas varētu būt reāli. Cik ticam vispār šāda informācija varētu būt? Prigožins apsolījis Lukašenko apturēt kolonu. Es nezinu, varbūt tas kādā joku žurnālā publicēts. Nu, Prigožins ir bijis gatavs, tā teikt, izaicināt pašu Putinu, un tagad viņš klausītu Lukašenko, tā teikt, lūgumiem, aicinājumiem un tā tālāk, nu, manuprāt, maz ticams. Citējot citu vēsturisku personāžu, Rubikon ir šķērsot, un es nedomāju, ka tur šobrīd vismaz ir kāds iespējams atpakaļceļš. Un atgriežoties pie jautājuma par atbalstu Kremlī, kā jums šķiet, tad varam teikt, ka tas varbūt nemaz nav Prigožina paša scenārijas, ka tas ir kāda cita? Nu, šobrīd ļoti grūti pateikt, ir ārkārtīgi daudz, nu, teiksim, trokšņa
šajā situācijā. Situācija mainās ik pa stundai. Protams, kā jau tika minēts, abas puses mēģina nu, tā teikt, uzpūst savus panākumus un noniecināt otru pusi, nu, tā kā, lai rastu šo te radītu priekšstatus atbilstoši savām interesēm. Bet nu, es liektos domāt, un vismaz kaut kāda informācija arī to tā kā apstiprina, ka kaut kāds atbalsts jau Maskavā Prigožinam varētu būt cik liels, un vai viņš patiešām tur būs, tad, kad ieradīsies šie te spēki, nu, to jau mēs, es domāju, diezgan drīz redzēsim. Kā jums šķiet, vai notiekošais varētu radīt kādu vilkmi Krievijas sabiedrībā, un tomēr tas varētu izvērsties par kaut ko lielāku? Nu, šobrīd ir trīs scenāriji. Trīs scenāriji. Viens scenārijs, ka nu, šis principā tiekot kaut kur pie Maskavas līdz Maskavai, bet tomēr Kremlis tiek galā ar pašu Prigožinu un viņu pietuvinātajiem cilvēkiem. Bet šādā scenārijā neapšaubām Putins joprojām paliek ļoti novājināts, jo tā Kremļa vara ir iedragāta ļoti nopietni caur šo visu pirmais. Otrs scenārijs, ka izrādās pietiekam daudz spēki, kas atbalsta Prigožinu Maskavā atklājās un nu, tad, nu, teiksim, vismaz Maskavu sokās ieņemt. Nu, šajā scenārijā es redzu, ka jā, ar to viss tas nebeidzās. Un tad, nu, tad notiek tā cīņa pa visu perimetru un līdzīgi ir trešais scenārijs, kur tāda skaidra uzvarētāji nav, un tad nu, arī šī te cīkstiņš, cīņa par varu izvēršās arvien plašāka. Un šeit tiešām nu, tā situācija var iziet ārpus kontroles, jebkurā virzienā šo ir ļoti grūti šobrīd prognozēt. Nu, līdz ar to nu, šobrīd, nu, es domāju, kaut kādas tuvākā nedēļas laikā mums būs kaut kāds priekšstats, kurā virzienā tas viss iet. Vai kāds no šiem scenārijiem jums pašam liekas reālāks? Nu, ļoti grūti tagad prognozēt nākotni. Nu, principā tā loģiski būtu likt uz to, ka tomēr tā Kremļa vara pietiekami spēcīga, lai spētu sagraut šo te Prigožina apvērsuma mēģinājumu. Tomēr, nu, nevar izslēgt, ka ir daudz lielāka neapmierinātība sistēmā nekā varbūt no ārpuses bija redzams. Nu, kas man šķita principā loģiski, un par to jau es runāju kādu laiku. Un tādā gadījumā varētu būt tāda ilgāka tā cīņa par varu, un pat ja Prigožinam kaut kas veicās, nenozīmē, ka kāds cits neizdomās viņu izaicināt. Līdz ar to es tā kā ticu, ka mēs esam, vismaz Krievija ir iegājusi tādā ilgstošas nestabilitātes periodā. Un jautājums, kas interesē daudzus. Kā šo situāciju var izmantot savā labā Ukraiņi, Ukraiņas frontē tīpaši? Ne, nu, protams, pirmā lieta. Iedomājieties Krievijas karavīri, kur šobrīd cīnās pret Ukraiņas pretuzbrukumu, un pēkšņi uzzina, ka nu, sākās cīņas Maskavas ielās. Nu, viņu kaujaspars noteikti šādās momentos nav īpaši augsts, tas ir viens. Tas ir, nu, teiksim, principā neizbēgam jau šobrīd, un to noteikti var izmantot kaut kādus teritorijas atgūšanā scenārijā. Un es domāju, arī daļa no militāriem, nu, teiksim, tā atbalsta elementiem šobrīd tiek novirzīti nevis frontē, bet citās virzienos, nu, kas arī labas ziņas Ukraiņiem. Vislabāk Ukraiņiem būtu, ja šī te cīņa pa varu ievilktos. Un tad, protams, nu, arvien lielāk būtu loģika šos te karaspēku vērst atpakaļ uz Krieviju un izmantot savā labā cīņā par varu, nevis cīnīties par teritoriju Ukrainā. Līdz ar to es domāju, šobrīd Ukraiņiem diezgan nopietnas iespēja loks. Es redzu paralēles ar gadsimtu seniem notikumiem 17. Gadā, tai pašā Krievijā. Un pat pie kaut kādas varas maiņas, ja tādu notiktu. Tad, protams, nu, tas karš Ukrainā kļūst sekundārs, neskatoties uz visiem skaļiem paziņojumiem. Primārs ir konsolidēt varu Krievijas iekšienē un cīnīties pret tiem riskiem. Tā kā, nu, redzēsim. Jā, sekosim līdz un gaidīsim tiešām labas ziņas Ukrainai. Paldies, ka bijāt šovakar kopā ar mums. Studijā bija NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centrā direktors Jānis Sārts.